Jāņu sirs, klandrauši salināta rupjmaize, Latvijas lielie pelēkie zirņi, Rucavas baltais sviests, Cārnikavas un salacgrīvas nēģi. Tie visi vienkopas sagatavoti nogaršošanai, jo visi ir iekļauti Eiropas Savienības aizsargāto produktu nosaukumu reģistros. Šī bija viena no jomām, ar kuru Kuldīgas tehnoloģiju un tūrisma tehnikumā esošajā meistardienā Siera klubs iepazīstināja topošos pavārus, uzsverot, ka Latvijai vēl ir jāmācās tāpai īstam lepoties ar šiem produktiem. Manuprāt, Latvija ir tik maza, ka mums jau gandrīz katram, ja ne katram, vajadzētu zināt šos produktus, kur nu vēl topošajiem pavāriem. Mācību moduļos mums jau ir latviešu nacionālā virtuve paredzēta. Pēc maniem uzskatiem pavāram ir jāpagaršo viss, lai viņš zina, ko viņš gatavo un kādas vispār tās garša nianses. Mūsu uzrunātie jaunieši par dažiem produktiem saka, ēst var, bet nepārāk. Par atpazīstamākajiem nosaucot Jāņu sieru un lielos pelēkos zirņus. Pelēkos zirņus, jā, tas ir tradicionāls. Ziemas sērkos ir sevišķi, vismaz divas bļodas apmēram. Tas tā ir sirds lieta. Jāteic, ka par kāda no šo septiņu produktu ražotāju var kļūt tikai ievērojot konkrētu receptūru, vai arī produkts nāk tikai no noteikta reģiona. Tas arī apgrūtina šo produktu pieejamību. Šobrīd vislabāk, pat visu gadu, Latvijā ir nopērkams Jāņu sirs. Visvairāk ražotāji ir tajā grupā, kur ir sklandrauši, tur ir spējuši savākt jau 10 ražotājus, kuri ražo ar šo vārdu sklandrausis un lepojas ar šo zīmi. Kad viņi šo produktu ražo. Savukārt, ir produkts, kur ir mums par vienam, kā salinātā rūdzumaize, kuru šobrīd tā patērētājs nemaz nopirkt viņu nevar. Seminārā piedalījās arī uzņēmēji, un daži no viņiem atzina, ka varētu pievērsties kāda aizsargātā produktu ražošanai, piemēram, salinātajai rupjmaizei. Ar vārdu salināt jau 18. Gadsimtā saprata saldināt, plaucējot miltus ar karstu ūdeni. Gatavināšana viss mums jau ir tam procesam gatavs, jo ir ļoti līdzīga maize Kurzemes iecienītā klona maize. Tur ir minimāls izmaiņas un tā salinātā maizīte var būt. Eiropas aizsargātie produkti tiek marķēti vienoti, lai tie būtu atpazīstami arī ārpus Latvijas. Reģistri palīdz aizsargāto izcelsmi un recepti. Ražotājiem ir iespēja pretendēt arī uz valsts atbalstu. Dati atklāja, ka Itālija, Francija un Spānija savus reģionālos produktus aizsargā visvairāk. Pavisam Eiropas Savienībā reģistrēti vairāk nekā 3200 produktu nosaukumu. No Latvijas šobrīd vēl ceļā uz reģistru ir Aglonas maizes veistūklis un smiltenes piena ražotais Latvijas siers. Ieva Benefelde, Alans Peršavičs, Skrundas televīzija.